Ivo Štenbergs, Cross Enduro kompanija, Ivo Štenbergs Racing. Zaķis vēl esam. Pareizi? Hey, my name is Andra Luspo. Andra Štenbergs. Kārlis Sabuls. Dāvs Līvs. Gīns Filipsons. Krisers Drīzgs. Dāvs Ivanovs. Kaus Guļeskis. Vairs Aļksejevs. Pāna Ļok. Matijs Karro, MX Moduls. Lauris Freibergs, Misters Motocross. Uzvarētājs ar viena punkta pārsvaru trīs braucienu summa –